interesantas vīru vokālais ansambles dancis. Ja pirmais vīru vokālais ansambles bija vien pāris mēnešu vecs, tikko dzirdētais četrus gadus kopā dziedāja, tad šie daži vīri kopā, varbūt vienas, bet daži, ir 25 gadus un kopā ar viņiem arī tik ilgi ansambļa vadītājs Sabrīna Ančāna Vilciņa un koncertmeistars Māris Šērs. Šodien klausīsimies Jāņa Lusēna dziesmu ar Rojāra Vācieša vārdiem Andra Sērāna apdarē dāvana, tā sakos Raimonda Paula Mežrūzīna ar Alfredu Krūkļa vārdiem Ārī Šķepas apdarē un visbeidzot Norgaliešu tautas dziesmu Andra Gaida apdarē to viņa dzīvoja mana mīļā. Vokālais ansambles dancis. Mēs esam tāds, kas ir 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 tāds,
Starp brīdi, mazliet vairāk.